runa par slimu. Sveiks, kvalitāte, jā. Saņemt cēsu simbolu, tas ir cēsu simbols, cēsu lukturis. Un mēs izvēlējamies, un faktiski mums ļoti labi ir mums. Pievienojos visam tam teikt, ko direktori teica par šo te skolu, jo man šķiet, ka Cēsis ir tāda, viņa man nav dzimtā pilsēta, bet 42 gadus es esmu bijis tomēr šajā te vidē. Man šķiet, ka Cēsis ir kaut kas tāds, nu, kurā labi dzīvot. Te ir pilsēta saplūdusa laukiem. Un labi cilvēki te ir sanākuši, man šķiet tāpēc arī tas rezultāts tik labs, jo šajā skolā ir tomēr tik daudzi beidzot aizgājuši dzīvē visdažādākās sfērās, gūdami augstākos panākums, ne tikai Latvijā, bet pasaulē, un tas ir tas rādītājs, un pa laimi nekas nav mainījies. Un ka tas tā iet uz priekšu, un tas man šķiet arī ies. Man jau te no jums es saprotu, ka te ir tās, tie vecākie no klases. Ar vienu klasi jau man te ir tādi tūlāk tie konta bijuši vairāk, un es jau izjūtu jūs tā nu, cilvēcīgi ļoti labi. Un es negribu neko šodien gudri pateikt, bet pateikties jums, ka jūs te esiet un ejiet uz priekšu un redziet to nākotni. Mēs pārunājām arī jūs pilsētas valdē tās lietas, un es te centos būt provokatīvs uzdodot jautājumu, nu kā jūs redziet, kur jūs iesiet nākotnē uz priekšu. Tā nākotnē jau šeit pamatāja, kas notiek uz kur pusi ies. Jā. To, ka tie ceļi ir jums vaļā, tas ir droši tas labākais. Un Latvijai acīm redzot, ir tā situācija tāda, ka viņi ir atkal krustcelēs nostājusies tāpēc, ka mums ir jāizvēlās tas ceļš starp brīvību un drošību. Apdomājiet to, tas ir ļoti būtiski, jo bieži tomēr brīvība daudzos gadījumos nenozīmē drošību. Kā katram rīkoties? Es tagad tīri runāju par skolēniem. Skolotāji jau savu vietu atraduši iet uz priekšu, un skolotāji tomēr tāda sevišķa, privileģēta cilvēku grupa, kas ir izvēlējušies radīt stiprākus kā viņi paši, kas nav vienkārši katrā gadījumā. Bet tas ir izdevies. Bet tieši par skolēniem. Kur iet, ko darīt? Es drusciet varbūt no tās savas pieredzes. Man tā iespēja arī tāda bijusi. Ja? Jau var teikt, kādi bija tie PSRS laiki. Tomēr arī tad bija iespēja izvēlēties. Un man neviens neierobežoja. Es domāju, lielumu no jums arī. Un jūs variet to ceļu izvēlēties. Un kādi izvēlēties tagad? Es ieteiktu rīkoties tā, ka skatīties tomēr pašam, ko tu īsti gribi, un mēģināt atrast to ceļu pašam, kur iet, bet
Tomēr es ieteiktu to ceļu tādu, lai, ka tas realizēja to izvēlēto, lai varētu būt pats brīvs šo lēmumu pieņemšanu arī uz priekšu. Nevajadzētu izvēlēties to, ka jūs savu laiku, vecāku līdzekļus, visu kopā to enerģiju iegūt un pēc tam secinu, ka nav tas ceļš izvēlēts. Man tā dzīves pieredze rāda, ka es savā dzīvē esmu bijis spiests 6 reizes mainīt to virzienu pilnībā. Tāpēc arī CS skola, man liekas, ir laba tā, ka viņi būs ielikusi to bāzi jums tādu, ka jūs arī varēsiet iet un pēc tam izmantojot to bagāžu, saliekot kopā, pagriezties kaut ko citu. Simbolika, otrā pusē ir skolas devīze, un man ir nepieciešams kā tradīcija, tad jūs rokas spiediens, un tādā veidā viņi tiek nodot, jā. Paldies jums par vizīti. Un šeit visas lietas, kas šeit ir, viņas var aizspīt ar roku, visu pašiem pārbaudīt, izmētīt dažādi zināmas likums, un mēs parasti sākam ar šito te, mēs zinām, re, tas ir nākotnes, Nākotnes mūžīgā dzinēja protips, jo viņš tek ūdens, viņš griež zobratu un pēc tam pumpē atpakaļ. Viņš ir teiksim, tādas lietas, kā darbojās zobrat pārnesumi un paši saprātējums skolā fizikā, bet nu, paši ņem un liekot. Nofirkiem, viškofiem paredzēs tā. Jā, tā kā pipētājiem. Jā? Nē, nē, tas jau ir tā kā, nu, domēklis pie viena tā kā, nu. Baigi, gurš. Šis ir diezgan ļoti liels atstāvs.